par šīs dienas spēli pret Māru Olai izstājās, teiksim, būdams skatītājos, ka ļoti spraigs un tāds ilgs mačs. Nu jā, bet es sāku diezgan slikti. Nevarēju, nu, biju tā kā nogurusi drusciņ, bet nevarēju tā kā sajust savu spēli, ja? Un tomēr pirmā frame es zaudēju tikai melnējā bumbā, ja? Un, bet viņš spēlēja šodien labāk nekā es un parādīja diezgan labu spēli. Tomēr kaut kā tā sanāca, kā 3-3, ja? Un pēdējā frame, nu, drusciņ nepaveicas, bet viņš arī iesita labu breiku pāri 40 punktiem un pirms tam kaut kur ap 30, jā. Tas arī vajag izdarīt uz šiem galdiem. Diezgan grūti spēlēt uz šiem galdiem pēc kluba galdiem, jā. Nu, es nezinu, vajag trenēties vairāk, varbūt. Jā, nu, arī tagad visas domas uz Pakistānu, jā. Es braukšu nākošu nedēļu. Trešdienā es braukšu uz Pakistānu, uz pasaules čempionātu. Tagad vajag domāt par to. Jā, ir dzirdēts tā, ka jūs šai pasaules čempionātā būsiet vienīgā Eiropiete. Jā, starp visiem dalībniekiem es tikai vienīga no Eiropas. Es nezinu, kāpēc, kad es ieraudzīju to player listu. Es nezinu, kā pateikt. Jā. Es biju šokā. Varbūt es kļūdījos, es nezinu. Bet redzēsim, jā. Vēl tāds jautājums, kad jūs spēlēji, vēroja arī arēnā vairāki atbalstītāji, gan pūlis, snukara spēlētāji. Vai spēlējot pie, nu, atrodoties pie snukara galda, jūs jūtat tos pašus skatītājus? Jā, jā, liels paldies visiem, kuri atnāca skatīties, jā, tas ir ļoti jūtami, jā, bet arī es tā, bet kad es zaudēju trešo frēmu, es domāju, nu jā, un visi mani draugi, paziņas atnāca, un es tik slikti spēlēju arī, nu, varbūt tas man deva to motivāciju spēlēt labāk, un tieši ceturtajā frēmē es sāku spēlēt labāk, jo man nebija izvēle, ja? Vajadzēja vinnēt kaut kā, jā, es mēģināju visu, ko es varēju, bet jā, nu, es spēlēju varbūt 20% no manas spēles šodien, jā. Šodienas rezultāti arī nedaudz pārsteidza mums Anna Pris Režņa, kura tikās ar Brian Čīnī un uzvarē, varbūt tās, ka... Jā, tas ir ļoti labs rezultāts un apsveicu viņu. Un tas ir, nu, vienkārši ļoti labi, jā, un viņš ir diezgan labs spēlētājs, un man tā liekas, ka viņš būs arī turā kaut kādu, jā, viņš ir ļoti jauns pašlaik, bet ļoti, ļoti labs spēlētājs. Varbūt viņš nedomāja, ka viņa var spēlēt tik labi, jā, mēs visi zinām, ka viņa var labi, spēlēt labi, nu, redzēsim veiksmi rīt, un varbūt viņa vinnēs, un tad būs spēlēs ar kaut kādu no profesionāļiem. Tad es vēl gribu novēlēt veiksmi Mārim Volājam, jā, rītdien, un varbūt arī tālāk, jo man liekas, ka viņš ir viens no labākajiem spēlētājiem. Viņš spēlē ļoti gudri un var iesist arī ļoti daudz, un viņš ir vienkārši ļoti labs spēlētājs. Tad veiksmi Mārim. Rītdien un tālāk. Nu, katrā ziņā, ja arī spēles ir beigušās, jums Kasperski labi vēl noteikti nav beidzies. Varbūt tas pāris vārdos arī bez spēlēšanas jums ir zināmi pienākumi. Varat pastāstīt, vai viss rīt savu gaitu, vai viss ir kārtībā? Un kas jā, jā, jā. Pašlaik viss ir kārtība. Šodien mēs filmējam ļoti daudz par Rīgu. Arī drusciņ par Jūrmalu, jo ne visi zin, ka mums ir pludmale, lieliska pludmale blakus. Un no rītdienas var redzēt to Eirosportā, jā, par Rīgu. Un pašlaik viss ir kārtība, viss ir labi. Un viss iet, ka vajag. Jā. Paldies par interviju.